piedzīvojumiem bagātā Melleņu svētdiena, kas no jau otro gadu lielus un mazus saved vestienas pagasta Jāņkalna saimniecībā, ir kā slavinājums lielogu Mellenei un svētki pa šiem saimniekiem un viesiem. Paskatāties, kas cilvēku. Interesanti. Sabrauc no dažādām malām, pat radi satiekas. Reku mani radi no Ogres pat. No tur cepur nost. Atliek tikai priecāties. Vienreizēji trāpiem palasīt ogas, paskatīties, aiziet uz to ekskursiju, aiziet uz to cehu. Nezinājām, kā vispār tas viss. Nu, sanāku, tad man mājā sāk tas skrums, bet tur nu galīgi nekā neauk, ja? Un tik cītīgi strādājam, ka dabūjam pat zupu pāris. Šis noteikti ir pasākums ģimenēm ar bērniem, omei, mamām un tiešām bērniem un vēlreiz bērniem, jo visiem tiem, kam patīk daba, atpūta ar lauku labumiem. Esam īpaši domājuši par vizuālo noformējumu, lai ir kur piesēst, ir kur baudīt ēdienu. Līdz ar pagājušās sezonas Madonas garšas uzvarētāju zemnieku saimniecības Līvi tomātu zupu ar kazas sieru klātesošie baudīja arī aizupju saimniece Silvija štovētos kāpostus un tika cienāta ar Melleņu ķīseli ar klimpām. Ķīselīts vārīts tepat uz vietas, uz uguns, kuras šeit Kalniņā. Pirmo reizi un varētu būt arī tradīcija tāda. Melleņu ķīselis ar klimpām. Un ko cilvēki saka, garšo? Garšo. Tur jau variet dažādi, kā jau saimniecis grib. Tirdziņā, kurā akcentēta Mellene, atrodama gan pašu Jāņkalnu produkcija, gan domu pieturas Melleņu vīns, Melleņu karameles, cukurvate, vietējo ražotāju produkciju un skrīveru Melleņu saldējums. Svētku skuplināja muzikāli priekšnesumi un sacensības par lielāko ogu, melnāko muti un garāko smilgu. Tie, kas vēlējās iepazīt Jāņkalnus tuvāk, devās ekskursijā uz ogu laukiem un pārstrādes cehu, taču lielākā interese saistījās ar Melleņu lasīšanu un aktivitātēm bērniem. Šogad ir vairāk to tirgotāju bērniem no darbības. Šogad ir ļoti interesantas tur dažādi pasākumi, dažādas darbiņi tur, ko bērni, darbnīciņas. Tas ir ļoti feini bērniem, ar ko nodarboties. Un galvenais, atnākt, paaugot un pašiem vēdrā iest. Mēs ļaujam cilvēkiem brīvi staigāt pa šo pirmo lauku, jo pagājušajā gadā bija tā, ka cilvēki nebija priecīgi, ka tur vienam tu sanāca labākas ogas vai lielākas vai mazākas, tad nu tagad visiem ir atļauts dabūt spainīti, dodies iekšā un tu tur vari izvēlēties kādu šķirni un pierēdzis nogaršot un salasīt. Ogošanas iespēja Melleņu svētkos jau otro gadu izmanto arī Ieva, kas kopā ar ģimeni ceļu mērojusi no Salaspils. Pirmkārt no mežā jāiet, Kromelenes lielākas, ātri pilsās un spaiņi. Un arī zilzobu nepaliek. Lai arī ogu ir daudz, esot laukā ir jāpiedomā, kā uzvedamies un kādu vidi atstājam aiz sevis. Visiem gribās paskatīties, nogaršot, nopūkt, bet Melleņu krums ir ļoti specifisks un odziņas ļoti ātri birst, tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Tad, nu, protams, ka būs arī redzam sekas. Taču Jāņkalnu saimnieki ir viesmīlīgi un arī ikdienā ar prieku uzņem viesu salaži izrādot arī saimniecību un ražošanas cehu, kurā top sulas, sīrupi, tējas un citi ražojumi. Līdztek uz zemeņu, aveņu, lielogu, dzērviņu, cidoniju, smilcērkšķu, ķiršu un rabarberu ražai pērn novāktas 15 tonnas Melleņu. Šogad raža, es domāju, ka ir līdzvērtīga pagājušajā gadam. Un Melleņu sezona ir tikai pusē, tas nekas, ka mums tagad ir svētki, viss turpināsies līdz pat septembra sākumam. Saldēsim ziemai, ceram paši kādas 7 līdz 10 tonnas arī pašiem nolikt. Un, protams, pārējo varam padalīties ar citiem. Kā novēroju Silze, cilvēki interese par krūmelenēm pieaug. Arī Melleņu svētkos liels pieprasījums bija gan gatavai produkcijai, gan stādiem, kuriem alaši līdzi tiek dots arī profesionāls padoms to audzēšanai. Es esmu ļoti laimīga, ka tikko šien uz to kādu balīti, jā, meitenē dziet un tauta ir tik mīļa, un viss ir tik labs, ka nu super, lai atgadās katru gadu, lai tādi svētki būtu, un es būtu ļoti priecīga. Kā liecina cilvēku smaidu un atsauksmes, otrie Melleņu svētki Jāņkalnos ir izdevušies.